Īsi pēc Mieriņas ievēlēšanas priekšsēdētāja amatā sociālajos medijos strauji izplatījās video izgriezums no Rus LSM raidījuma TČK pirms iepriekšējām Saeimas vēlēšanām. Tajā parlamenta spīkeri sacīja, ka visas ASV uzliktās sankcijas Lembergam ir viegli noņemamas un Lembergs būtu labs saimnieks visā valstī. Mieriņa skaidro, ka toreiz tā bijusi priekšvēlēšanu retorika. Nav noslēpums, mēs veidojām vēlēšanu kampaņu un skaidrs, ka mēs sev pozicionējamies saimnieku savā zemē un līdz ar to tās pašvaldības, kas ir mūsu, mēs arī, protams, viņas arī uzsvērām. Tajā mirklī arī viņš bija mūsu amata prezidenta kandidāts. Un tas arī ir iemesls, kāpēc tāda retorika toreiz tika lietota un savukārt par sankcijām tieši tāpat. Mēs, veidojot jauno koalīciju valdībā, vienojāmies, ka mēs norobežojamies no sankcionētām personām. Nu, tieši mēs runājam par Lembergu, nekādas ietekmes arī, piemēram, uz jūsu darbu nebūs. Noteikti ne. Līdzīgās domās ir arī abu pārējo koalīcijas partiju pārstāvji. Man šādi izteikumi vēsturiski, jebkāda politiķa, kas to būtu teikuši, es tiem nepiekrītu, bet kas ir būtiski, Mieriņas kundze nekad arī pēc vēlēšanām šāda retorika nav lietojusi un arī kā Saeimas priekšsēdētāja skaidri norādījusi, ka viņa šādas lietas neatbalsta. Šajā gadījumā, kas attiecās uz šiem komentāriem, ko varēja redzēt, kas vakardien cirkulēja sociālajos medijos, es tos primāri skaidrotu kā priekšvēlēšanu retoriku. Par jebkāda veida aizdomām par neleģitīmu ietekmi ir iespējas rīkoties Evikai Siliņai, ir tas punkts, uz ko mēs vienmēr pastāvēsim. Situāciju citādi redz politoloģe Lelde Metla Rozentāle. Ja mēs to nosaucam tikai par priekšvēlēšanu retoriku, tad man rodas pretijautājums, ko tas nozīmē, ka ZZS pirms vēlēšanām tā kā melo saviem vēlētājiem, sakot kaut ko tādu, ko viņi pēc tam nemaz nedomā tā. Es gan drīzāk domāju, ka tas ir tāds mēģinājums šobrīd iziet no situācijas. Mēs redzam šo vienošanos, ka faktiski ZZS ir acīm redzot apsolījusi, ka viņa publiski nekur Lembergu nepieminēs. Vienlaikus viņa nevienā brīdī nav pateikusi, ka viņa norobežojas no Lemberga, atsakās no Lemberga vai kā citādāk reāli rīkojas. Faktiskā rīcība ir nerunāt par Lembergu. Jāatgādina, ka pirmais ZZS uz augstu amatu virzītais kandidāts Gunārs Kūtris Saeimā atbalstu neguva. Pēc izteikumiem par iespējamu sadarbību ar apsūdzētām un notiesātām personām, ja tās ir miljonāri. Turklāt, pēc tam paužot, ka vienīgais, ko nožēlo, ir tas, ka par teikto atvainojies. Krišs Kairis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.